Re! Viss ēters ir te! Bet pāris mēnešos, kur laikā COVID-19 ierobežošanas pasākumu dēļ nebija pieejama liela daļa ambulatoro veselības aprūpes pakāpojumu, lielajās slimnīcās neapkāpot palikuši tūkstošiem pacientu. Kopš nedēļas vidus slimnīcas atkal veic dažādus izmeklējumus, atsevišķas ķirurģiskās procedūras un citus pakāpojumus, taču uz stingro drošības pasākumu dēļ tie aizņem vairāk laika nekā iepriekš. Un turpinā Neta Bērtule. Radioloģisko izmeklējumu iekārta COVID-19 laikā īpaši rūpīgi jādezinficē pēc katra pacienta. Jānotīra visas virsmas, kur pacients ir gulējis, sēdējis, kaut vai tikai pieskāries. Tāpat arī, kur atradušās viņa drēbes. Viena šāda procedūra aizņem vidēji 5 minūtes. Ja mums ir dienā vidēji 30-35 pacienti, tad vismaz 35 reizes. Radiogrāfers Rudolfs runā ne bez grūtībām. Augstākās drošības maskā jāpavada visa diena. Ir citreiz tā, ka pēc garām darbdienām ir, kad muskuļi sāp, jo pat cik ir tas skābekļa daudzums samazināts asinīs daļa tiem filtriem. Jo augstāka filtrācijas klasa, jo mazāk skābekli mēs saņemam arī. Un tagad, kad izmeklējumi atsākušies, darba diena ir gara. Pierakstīties var līdz pat 8:00 vakarā. Pacienti no malas ar slimnīcā stacionētajiem satikties nedrīkst. No rīta mums nāk visi stacionāri pacienti smagie, kurus mēs te steidzamies un izmeklējam tā, lai no 12:00 mēs varētu jau pieņemt ambulatoros pacientus, kuri arī ir iekrājušies ļoti daudz dažādu veidu izmeklējumu. Pēc stacionāra mums ir lielā dezinfekcija. Lielā dezinfekcija ir tāda, ka mēs pēc tam dezinficējam ar īpašiem dezinfekcijas līdzekļiem kaut kādu pusstundu, visu mēs tīram, pārtīram. Attiecīgi arī veidinam telpas, un tad mēs tālāk sākam strādāt ar ambulatoriem pacientiem. Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā vien iekrājušies 7000 neapkalpotu pacientu, kam izmeklējumi vai procedūras bija ieplānoti COVID-19 mēnešos. Nu, senā pagaļa. Senā, kad jums bija pieraksts? Oi, ziniet, atcerēties nevar. Es pierakstīju, vajadzēja viņai laikam iet aprīlī. Es nevaru atcerēties. 90% šo pacientu jau saņēmuši slimnīcas zvanu un pieraksts pārcelts. Tuvākajās dienās tiks apzināti visi. Cilvēkiem nevajadzētu nākt speciāli klātienē un noskaidrot, vai tad es varu pierakstīties, ar pacientiem tiks kontaktēts. Un tātad arī šie 10 atlikušie procenti tuvākā laikā tiks apzināti. Slimnīca pieņem arī jaunus pierakstus, tomēr jārēķinās, ka izmeklējums var būt jāgaida vairākus mēnešus, jo priekšroka ir jau iekrātajiem pacientiem, un drošības pasākumu dēļ procedūras tagad aizņem vairāk laika nekā iepriekš. Jo, ja piemēram, ķirurģijā stundas laikā mēs bijām pieņēmuši, ka ķirurgs var konsultēt 4, tad tie būs 3 pacienti, atsevišķās speciālitātēs tie būs 2 pacienti stundā, kas, protams, šo gaidīšanas laiku paildzinās. Bērnu slimnīcā pa COVID-19 laiku iekrājušies te ir tikpat daudz pacientu kā Austrumu slimnīcā, veseli 5000, un jau pirmajā dienā, kad pakalpojumu klāsts tika atkal paplašināts, šeit ieradās veseli 500 pacienti, un kopš tā brīža plūsma ir tikai augusi. Tomēr vairāki no tiem, kam slimnīca zvanījusi un aicinājusi uz iepriekšējos mēnešos plānoto izmeklējumu, atteikuši. Tie cilvēki, kas ir saprotami, droši vien tās ir zināmi vēlas un neziņa par situāciju, vai mēs gribētu aicināt šo situāciju izmantot, jo atlikšana uz vēlāku laiku, mēs nezinām, kas notiks pēc mēneša, pēc diviem, vēl vairāk mēs nezinām, kas notiks rudenī, bet mēs tiešām ļoti aicinātu, ja vien šī konsultācija vai izmeklējums ir nepieciešams, cilvēkus nākt un izmantot šo, un nebaidīties. Tiesa slimnīca lūdz pagaidām bērnus vest tikai viena vecāka pavadībā. Reģionu slimnīcās tik garas rindas kā Rīgā nav iekrājušās, bet arī, piemēram, Daugavpilī COVID-19 dēļ neapkalpotie pacienti mērām tūkstošos. Pierakstu veikšanu apgrūtina apstāklis, ka daļai pacientu, piemēram, pirms ķirurģiskām manipulācijām, jāuzrāda negatīvs COVID-19 analīžu rezultāts. Viņam sākotnēji ir jāgriežas pie ģimenes ārsta, jāsaņem nosūtījums, pēc tam ir jāpiesakas uz testēšanu, un tad tikai tad pēc kādam divām dienām viņi varēs nokļūt uz to ambulatoru pieņemšanu.
Slimnīca gan cer drīzumā daļai pacientu, piemēram, pirms operācijām, COVID-19 testus nodrošināt uz vietas slimnīcā. Aneta Bērtulērks, Kraņevs, Latvijas televīzija.